Alus darītājiem, gluži tāpat kā citiem senu profesiju pārstāvjiem, esot savi ticējumi un paražas. Piemēram, tad, kad jauc ūdeni ar iesalu, tad nedrīkstot skaļi runāt. Bet tad, kad liek klāt raugu, vajagot rīkoties tieši pretēji, lustīgi dziedāt un skaļi trokšņot bez mitas, lai raugs labi rūktu. 1865. Gads bija īpašs šobrīd Baltijas lielākajai alusdarītavai Aldarim. Tieši šajā gadā veidojās pirmais uzņēmuma aizmetnis, kad Bavārijas vācietis Joachims Dauders Rīgas nomalē uzcēla nelielu alusdarītavu Mežapils. Tagad Aldarī jau strādā 400 darbinieku, vasarās vēl vairāk, taču uzņēmums joprojām saglabājas vēsturisku atrašanās vietu un senās receptes. Tuvojoties vasarai, īpaši aktuāls kļūst viens no oriģinālākajiem Aldara produktiem – gaišais alus Ice Beer. Par tā pirmsākumiem vēsta kāda leģenda. Šis alus ir ļoti īpašs, jo savulaik viņam vēsturē ir klīdusi tāda leģenda, ka Norvēģu vikingi brauc ar kuģiem uz Kurzemi, un latvieši kurzemnieki, lai varētu no viņiem tikt vaļā, jo Norvēģu vikingi bija diezgan agresīvi, viņi brūvēja pirms tām mucis ar alu un atstāja krastmalā, ja redzēja, ka tojas kuģi. Un Norvēģi vikingi kā pārā milojās dzēra Latviju miestiņu un tad vairs tālāk negāja, ne sirot, ne laupīt. Un tad paķēra kāds mucu atpakaļ un brauc atpakaļ. Un tad viņš aizmirsa to mucu ārā un tā muca viņam Norvēģi augsti sasala. Tad viņš tomēr atvēra tapu un sāka dzert un saprata, ka tas alus ir ļoti garšīgs. Un tādējādi tā ir speciālā tehnoloģija, kad alus tiek izsaldēts. Mūsdienās, protams, mucas ar alu vairs netur ārā salā, bet gan tiek izmantota īpaša tehnoloģija, kas alu izsaldē, padarot īpaši maigu un gardu. Mēs šo tehnoloģiju esam patentējuši Latvijā. Jā, to tomēr ir unikāla tehnoloģija, un arī iekārtas, kuras ir nopirktas, lai ražotu šo alu, ir arī unikālas visā Baltijā, jo ir iespēja dziļi nosaldēt, izsaldēt alu. Nu, iedomāsimies, ka ārā ir mīnus 20 un iznest parastu alu, lai viņš sasāst nedaudz, un tad tas, kas paliek pāri, varētu būt līdzīgs aizbīram, bet tā ir speciāla tehnoloģija. Un unikāls iekārtas. Tas rada to, ka šis alus ir ļoti vērtīgs un arī ļoti maigs un ļoti labas garšas īpašības. Tas ir tas, ar ko atšķiras viņš no pārējā alus. Ice Beer gatavo no gaišā iesala. Vispirms iesala graudi tiek izsijāti, lai atbrīvotos no sīkiem akmentiņiem, putekļiem vai bojātajiem graudiem. Tad tos īpašās dzirnavās sadrupina un padod uz ieievošanu, kur lielāk atlā graudi tiek sajaukti ar ūdeni un izturēti dažādos tehnoloģiskos režīmos, lai iesalā esošās ekstraktvielas iemantot ūdens. Pēc tam ieieva tiek pārsūknēta uz filtrācijas katlu, kurā izveidojusies misa tiek atdalīta no drabiņām, pārpalikušajiem graudiem. Tad misa tiek vārīta, vienlaikus tai pievienojot apiņus. Kad vārīšanas process beidzies, misa alus tiek atdzesēts. Tam pievieno alus raugus un raudzē īpašās tvertnēs. Ice Beer tiek raudzēts apmēram 3 nedēļas, apmēram 12 grādos, katru dienu kontrolējot tā norūguma pakāpi. Kad alus norūdzis, tas tiek padots uz filtrāciju. Ice Beer pirms tam vēl tiek sasaldēts līdz mīnus 3 grādiem unikālā Aldara patentētā iekārtā, kamēr tajā sāk veidoties mazi leduskristāliņi, proti sasalst alu esošais ūdens. Šajā procesā alus kļūst maigāks un atspirdzinošāks. Filtrācijas laikā savukārt tiek atdalīti pārpalikušie raugi un olbaltumvielas, kas vēlāk nonāk pie zemniekiem, kuri tos izmanto savās saimniecībās. Nu var sākties alus pildīšana pudelēs. Vispirms tās tiek izmazgātas, tad īpašā iekārtā pārbaudītas, vai tajās kaut kas nav palicis iekšā un vai stiklā nav plaisu. Pudeles pilda ar automatizētas iekārtas palīdzību, kuras kapacitāte ir 30 000 pudeļu stundā. Tad aizkorķē, uzlīmē tām etiķetes un veic pēdējās pārbaudes. Tālāk robots pudeles sapako kastēs un tās tiek aiztransportētas uz gatavās produkcijas noliktavu. Par ālu dzirdētas pretrunīgas ziņas. Tas gan esot veselīgs, gan arī vainojums pie vēdereņa rašanās. Kā tad īsti ir? Nu, es varētu runāt par to, ka tur ir pāri par 40 aminoskābēm un visādas labas vielas, kuras nomierina no apiņiem, kas pāriet. Alus par alu ir sarakstīts slavas dziesmas un ir arī alus kongresos veselas sadaļas par to, cik alus ir veselīgs. Otrs mīts, ka no alus paliek alus vēdiniņš vai kas tas ir absolūts mīts, jo alus kalorija, piemēram, alus kalorijas ir zemākas par vīna glāzes kalorijām, ja mēs runājam par glāzi
nu, tādu kārtīgu kausalus. Bet tās apiņu rūgtvielas, kas tur iekšā, tās jau raisa to ēdienu vēlmi. Un bez šaubām, ka tad cilvēks grib kaut ko uzkost pie alas, un tad nu, ir atkarīgs no cilvēka, vai viņš ļoti, ļoti daudz ēd kopā ar alu dzerot, vai arī tā nedaudz. Jo alus kā tāds noteikti neveido šo alus vēderiņu. Kādām īpašībām jāpiemīt patiesi labam un kvalitatīvam brūvējumam? Pirmais, ko var novērtēt alu, vai tas ir kārtīgs dzēriens, tātad mēs ieliem viņu tīrā glāzē, sausā glāzē, kura pirms tam nomazgāta, un ja putas paliek gar maliņām, tātad tas nozīmē, ka alus ir tiešām labs. Un vēl varētu, piemēram, nosmaržot. Nosmaržē ir katram varbūt vairāk individuāla. Bez šobām, lai viņš būtu caurspīdīgs, lai nebūtu nogulsnes, kaut gan arī nogulsnes nav nekas slikts alu, jo tās ir mazas sulbaltumvielu daļiņas un varētu būt kāds rauks, un tas noteikti arī nav nekas slikts alu. Nekas gan nav salīdzināms ar uzņēmēju sajūtām, kas rodas redzot, ka veikalā pircēji izvēlas viņa ražoto preci. Bez šobām gandarījums ir milzīgs, jo mēs ieņemam, jo tā tirgus daļa, kas mums ir, tie 40%, tas jau norāda uz to, ka patērētājs izvēlas mūs. Un tas ir milzīgs gandarījums, ka mēs varam viņu vēlmes apmierināt. Man bija tāds gadījums, kad es stāvēju pie plaukta lielveikalā un skatījos, kā mūsu produkts ir izvietots. Un tad viens pienāca cilvēks un saka, nevajag domāt, ņemiet to un rāda mūsu alu. Man bija tāds prieks par to, ka cilvēks man rekomendēja paņemt mūsu alu.